Esiet sveicināti BCF Experience. Es esmu Rūdals Kugrāns un es būšu jūsu BCF Experience vadītājs. Es braucu bugā. Evo klasies, es pazūdu bremzes. Nē, nē, es pajokoju. Sīrieši kā jau! Ok, jūs esat gatavi ceturtajam uzdevumam? Jā. Jā, ok. Nē, es baigi gatavi, bet mēs būsim gatavi, kad es jums izstāstīšu, kāds ir šis uzdevums. Šis uzdevums saucās Instafluenceri. Jums visiem ir sekotāji, Jurī, tev kaut kad arī būs sekotāji, iespējams pēc šī uzdevuma. Jums būs jāapstrādā ar sekotājiem. Jums būs jāuztaisa 15 sekundžu garš video vertikālā formā priekš Instagram. Mēs visi mākam storijas taisīt, vai ne? Izmantojot šo chase kāru. Chase kārs ir jāiekļauj šajā instastorijā. Tā kā jāpromotē šī lieta, bet lai viss nebūtu tik vienkārši, mums ir rekvizīti, kurus es izlozēšu ar šo brīnišķīgo laimes ratu. Foršs laimes rats? Liels. Stabils. Tad mums ir rekvizīti flamingo, šīs flamingo plasmas, mums ir dūmu sveces, mums ir milzīga piepūsta lieta, kas es vēl joprojām nezinu, kas tā tāda ir. Un mums ir arī hēlija baloni. Hēlija baloniem jūs varat izpauzties, jūs viņus varat lidināt, jūs varat ieelpot viņus, lai būtu interesanta balss. Un tagad sāksim ar flamingo. Tātad es griežu to komandu, kuras uzgriežu, tā laimīgā kārtā tiek pie savu flamingo. Ok? Ja? Aiziet. Vai mēs esam gatavi laimes rādāt? Aiziet! Es iegriezu lēni, lai viņš negriežās pārāk ilgi, un flamingo dabūt! Bugijs tieši gribēja! Nē, kur jūs flamingo, jā? Tas būs jūsējais, jūs esat gatavi. Kādi, jā, tas ir kādi paši tāds rekvizīts? Tieši tādi paši, jā. Ok, nākamais rekvizīts – dūmu sveces. Dūmu sveces, kas mums tiek pie dūmu sveces? Atkal jūs! Nē, mēs griežam vēlreiz, ja ir vēlreiz, tad mēs griežam vēlreiz. Ne jau viss viņiem vienkārši. Nu nopietni! Nē! Jānis Šmēniņš un Aleksandrs Samoilovs, jums ir četras dūmu sveces, kuras jums jāizmanto jūsu Instagram video. Nākamo mēs izlozēsim milzīgu piepūstu lietu, kur es vēl joprojām nezinu, kas tā tāda ir. Griežam, milzīga piepūstā lieta tiek pie... Nu, kas notiek? Vienkārši divas komandas. Kristians Karēnīts un Jurijs Šigājums pa pāris kalsiem tiek pie milzīgas piepūstas lietas, kuras nezinu, kas cir. Un nu tad jau, es nezinu, mums ir jāgriež lads, bet rads... Nē, izgriez! Izgriežam, jā! Ko dabūs tātad? Helija baloni, nes kam tas būs? Kas desmit reizes varam sagriezīt. Nes kam būs? O, vā, vā! O, ejies būs un būtu bačko! Tiek pie Helija baloni. Tātad jums ir 10 minūtes laika uzfilmēt šo video. 10 minūtes laika, tad mēs prezentēsim, skatīsimies, kā jūs filmējat to video. Ceļamies kājās, domāsies vieglāk kājās un ņemam savus rekvizītus un sākam filmēt video! Šito baigi gribējām, ne? Protams. Lai jums saka, kopā jātaisīt šis pasākums, ne? Tas nomēr štatā vai kopā iebraukt štatā. Ā, doj. Var šķērītis paprasīt. Nazīti. Nolikt, apgulties. Nekā beigās varētu. Par cik iekšā tur ir tie tur? Mēs viņu laižam gaisā, ne? Nē, var arī pārsprākt, lai ir tā kā salūts. Mums nebaz nekas runāšam, mums normāli dramatiski uztaisam video. Dramatiski mūzons tāds motivational būs. Un tad ready for the fight. Viss tur par gonkām, viss būs krūti, es tevi uztaisīšu. Pagaidu štatūru. Šis ir trenīšs, šis ir. Doma jābūt kaut kādai? Nē, nu, nē. Bet kuriem būs vairāk tur sakotāji respons, tas uzvar šo uzdevumu. Tev jārunā tajā brīdī. A, ko man teikt? Tev jāsaka, pagaidu, no tu saturs, mums vajadzīgs saturs. Krieviem ir dziesma. Roza vai flaminga. Tu saki čau, te Gunu Baško, es pasaku, un Edgars Buļs. Smaidi, dzīve ir skaista, saule spīdēs, un tu, un nebaidies dzīvot, abi ielicam iekšā, es iedarbinu. Mēs šodien ar Vītoli pašausim vaļā. Šis būs, nu cā, kaut kādu teikumu tev ir jānober. Nē, nu. Noplēšam to bēmbja zīmi, pielīmēm šito. Sačkarēs kaut kas tu no jauna, tā kā turpini filmēt, turpini visu darīt. Man jau vajadzēs nosaivot to vidi kvalreiz un tad... Nē, viņš turpini iekārši iet. Ok. Nu var izņemt šito. A, ko jūs gribat? Nē, mēs nedabūsim šito un tevi iekšā pagaši nekam. Jeb dabūsim. Toči nedabūsim. Bet atceries par zini kādu vienu lietu, tu to baigi salikt tos dūmus, bet atceries vēju ņem vērā. Jā, es tāpēc izreicinu. Jā, viss ir pēc vēja. Tu sāks no šeit, viss jau mašīnas jānotīja pats galvenais, vai ne? Jā. Tad tur lēni,
bišķi zemāk iesēdies, lai tas dūms no šeins, un ar maziem solīšiem tad aizē. Es kritulu dēlīt aizē. Čik, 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 uz Jāni, uz mani, un tad es pateikšu. Kas man te ir bagažniekā bļājins? Nevar īsti saprast, nevar šo ielikt. Ai, kā labi! Jā. Ej tu nost! Nu, Jūrī, beidz man sakot! Viss mums ir. Laikam. Nē. Nē, okei. Šī tas būs, bet mēs pēc iepilnēsim to, ka es kāpju ārā, ka es... Ā, ka es varu vaļā bagažnieku. Iepilnē man, ka es varu vaļā bagažnieku. Ready to destroy our opponents! Woo! Paldies. Nē, Jānka uzgāzē. Viņam vēl vajag ko piefilmēt. Jānka uzgāzē. Ir labi. Viss. Ideāli. Palaid no priekšu un no sāniņa. Mēs palaidīsim gaisā, bišķi piefilmē, kā tie baloni aizlido. Tad pienāca pie manis. Un es iedarbināšu, jā? Uzgāzēs. Okay, es filmēju. Tu 0,5 gribi? Nu, izdomā, tu jau labāks esi. Un sākt ar 0,5, pēc tam pierādzi. Čau, čau, te Gunta Baško. Un Edgars Buļs. Dzīvē ir svarīgas trīs lietas. Pasmaidi, jo smaids neko nemaksā. Čau, čau, te Gunta Baško. Un Edgars Buļs. Lai diena būtu skaista. Stop, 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 stop. Lūdzu, neviens nerunājam, jā, kad mēs filmējam klusumu, lūdzu. Patiešām. Kaut kādu respektu, jā, pret Insta storijai. Param? Jā. Čau, čau, te Gunta Baško. Un Edgars Buļs. Dzīvē ir svarīgas trīs lietas. Pasmaidi, jo smaids neko nemaksā. Nebaidies lidot. Un nebaidies dzīvē arī uzgāzēt. Paldies visiem, paldies! Izcili! Jau viņiem vajag otro operatoru. Tev ir, Buļ, tev ir iPhones? Buļ! Viņš aizmirst balonus piefilmēt, kā neaizmirst. Buļ, viņi tik ātri aizmirst, un viņi bez variantiem. Jā. Nāc iekšā, Rikardam vajag otro kameru. Nē, es vēl tur iedošu savējo. Davai iedošu savējo. Jā. Mēs tā saulīti uzmetīsim apkārt viņam. Ā, jā? Jā, un tāpēc saku vienkārši tā, lai neesi tā kā iekšā, lai tev, nu tā no malas vienkārši. Ā, es sapratu no šeit. Tas ir traks. Tā mākslinieki, Kareļiņš Žigājos. Ko? Jūsu storijas? Mums ir, jau gatavs. Ir, tu būs. Jums ir jāfilmē. Mums jau uzfilmēs, mums gatavs jau. Nē, nu paga, ko, kurā brīdī jūs nofilmējāt? A, mēs paspējām. Paspējām pie baras. Vai, ko nobija? Mēs paspējām, viss izdarījām jau. Jūs pa klusā nu, uzfilmējāt. Nu, pasties pats, bet panīgs būs, bet nekas tas ies. Šie puiši pa kluso uzfilmēja savu Instagram video. Mēs ar pauzītēm. Un vecīt, pat cik mēs tā kā kīno te filmējam, es pilnīgi pa fonu skaņu ierakstu. Ej, bet es dzinēju ierakstīšu. Vajag, dzinēju. Nē, vienkārši, lai viņš tas darbojas. Iedodam viņiem laiku jau samontēt. Story sālēki, ja? Kāds hashtags? Kaut ko tur kratos, tā kā tizlens. Ļoti labi, ļoti labi. Labi, tā kā viņam nesen bija sacensība, viņš ir, piemēram, pusprofesionāļi. Okay. Skaroči, tu skaries, vienkārši paņem, uzspied te, pieliec savus kadriņus, atzīmē vairākus, kurš uzreiz visu grib. Jā. Tur uz vietas tu var izdēst, samainīt secību. Tā, kas tur bija jāliek? Betsevisports.com, bet vēl neliec. Nē, es sagatavošu. Labi. Davai. Ārē, uzspied sef. Gangs un muzona nevar uzdēt? Sef. Nu, vakot muzona. Tu jau viss? Nu, okay, nu mēs esam gatavi. Ir gatavi, tev ir gatavība laikam, jā? Četri, trīs, divi. Ja nav gatavs, divi vēl nepostucēt. Ir visiem gatavs, story? Nē. Kas tas bija tikko, Džek? Jo, mēs esam gatavi. BCV Sports bija, jā? BCV Sports ir konts. Jā, nu šitā ir viss čots. Jā, jā. Dāj, vēl nepostojam, varam, jā? Storijas visu uzfilmēja. Pirmkārt, es gribētu iedot spēcbalvu pa pāris kausēm komandai, jo viņu uzfilmēja storiju nevienam nezinot pa klusu. Nevienas neredzēja. Viss cieja, visu cieja. Vakar jau iefilmēja, viņi zināja. Okay. Var likt iekšā, jā? Var likt iekšā, jā? Var likt iekšā, dāj, postojam, visi postojam. Un uzvarēs tā komanda, kurai būs tātad vairāk laika šēri uz visu komandu. Liekam visos pieejamos kontos.
Ūdenzēļu konts. Kādas liekam sponsorēt pa 50-ņiku tagad iekšā? Čau, te Gunta Baško! Un Edgars Buļs, dzīvē ir svarīgas trīs lietas. Pasmaid, jo smaids neko nemaksā. Nebaidies lidot! Wow. Un nebaidies dzīvē arī uzgāzēt! Mēs filmēsim raidījumu. Nu, Jūri, nu liec par mienu, ko tu man seko? Kamēr mēs gaidām laiks un šērus, man jums ir pāris jautājumi par jūsu sporta veidiem. Šodien būs kāds zaudētājs. Šajās sacensībās, nemžēl, arī kāds zaudēs. Jūsu sporta veidos ir kaut kādas tradīcijas, kā tiek sodīti zaudētāji. Piemēram, ja jūs treniņos sacenšaties metienos vai nezinu, kā vēl sacenšās, ir kaut kas, kā soda zaudētājs, piemēram, basketbolā. Labs jautājums. Rāpolis līdz centram es redzēju, vai ne? Ā, nu tas ir kaut kāds spēles iesildīšanās. Jā, jā, tur izdomā sodu un tad aiziet. Nu. Sods katru reizi varbūt citādāks. Pēdējais bija tāds, jā, nu, tā kā apgulies uz sāniem un ripo līdz, piemēram, centriņiem un pārējie, kas nu, tā kā uzvarēja, jā, kas nebija zaudētāji, bumbām mēģina trāpīt. Cienījamais vadītāji. Nu. Kā ūdenzeļos sods zaudētājs? Ūdenzeļos viens čāls neizpilda sods. Kāpēc viņš tā dara? Tāpēc, ka man ir iesaistīts Mairis Briecer. Rihard, hokejā sods zaudētājs? Tur nūņus jāsavāc visiem, tur pēc treniņas, tur bulīšu spēlē, piemēram, tur savāc zaudētājs, tas, kas iemet bulīt, nomet nūju, un tas, kas pēdējais paliek, savāc visas nūjas. Kaut kas vēl ir. Ā, kaut kādas tur rāpošanas, tur kūliņošanas pāri laukumam. Tur, un tad visi vēl met pa viņu, ka viņš rāpo un tur saucās. Tā kā basketbola bumbas ir balīgi. Viņš rāpo, viņam tā jādala, viņš armijnieks, viņam granātas jāmet tur un tad kaut kas tur cimdi un ķīvēram. Man jau patīk dāma basketbols. Nu, viņi rāpo, mēs viņai pārpinām bumbas un mēs viņai maucam ar hokeju. Tā kā, okei. Volejbols? Mums ir zaudēties līdz un laukumu. Smilts, jā. Tas tiešām bija smags darbs, man jā. Nav viegli. Un tāpēc mēs nekad nezaudējām. Un vēl arī, ja mēs nometnē esam, tad zaudēties parasti nesā bumbas pēc tam turpmākās dienas. Futbolā, Jurī, klasiskais pa dubs šauj ar bumbu, jā? Jā, no pendeles, jā. Jā, tad izlido no augstākās līgas ārā, arī tāds sos pastāvs. Prēmijas augsts. Nospēlē pūlijā tikai 4 spēles 3 gadu laikā. Nu tāds visādi sodi, jā. Strādāju, sorry, neklausījos. Autosports. Viņš lika laika sev. Pārbrauc pāri mašīnu. Pārbrauc pāri mašīnu. Viens ripo pa trasi pārējie brauc pāri mašīnu. Tu vari improvizēt īsti. Man bumba ir, ja tu tēmē uz to, man bumba ir līdzi. Ir bumba, ja? Jā? Tāpēc tam uztaisīsim, tu man uzšaus? Mierīgi. Tā, es gribu visu izmēģināt. Tad es ripošu, man ar čību sitīs, viņš brauks pāri mašīnu un tu man spērs. Kas ir teātrī? Kā teātrī sola par soda par, nezinu, par sliktu lūdzu? Liek strādāt, soda kā, jā? Skaņanieks vai gaismanieks? Nu, baigi jau nesoda, tev var tumsā astāt, ja kugrās gaismu. Oh, es kādreiz biju gaismanēs, tas ir tas, ko man vajadzēja paņēt. Visi ir salikti, ja? Story visiem ir ielikt, arī Rihards beidzot ir ielicis, ja? Jau kādu laiku atpakaļ. Ir viss kārtībā, ok. Story, ja? Viņš draugos ielikt. Mamma redzēs ar vecmām limžos. Tā, nu man ir arī jūsu Insta-fluenceru rezultāti, un dažiem vajadzētu piedomāt par to, kāpēc jums nav sekotāji. Un ar to es gribēju teikt PPK, vajadzētu padomāt, kāpēc vai arī jūs nepatīkat saviem sekotājiem, jo jums uz abiem kopā ir 1460 laika reakcijas. Tas ir labs rezultāts, jā, paklausīsimies tālāk. Un tad spriedīsim, vai tas ir labs rezultāts. TTT! 1835. Trešā vieta. Iztapājām tos suņus, jā. Samšmē. 5628 un otrā vietā. Vēl kas jūs kaut kādu influenceru? Un Robi Vops un Kukārts. Klausieties, tur visiem līdzīgi, tur, nu labi, gandrīz līdzīgi un tā, bet jums ir
11505. Tā kā jāapsveic, diezgan tas jau viss uz viņu, viņam jau tur bija. Bosi. Aplausi. Sūtīšu savu draudzeni kursos. Jā. Tā bija otra vieta. Aļon? Jā, ja tev sieviete būtu jauks, jūs būtu uzvarējuši. Tā kā vajadzēja mēs nečītojam. Vajadzēja pačītot sievietes, kā bija labi. Viņi nočītoja un... Bet jūs ir iespēja vinnēt. Jums ir iespēja vinnēt, jo ir palicis vēl viens uzdevums, kur mēs, man liekas, tiešām pārliecināsimies, vai jūs mākat braukt Pālī. Nē. Nē, nopietni Pālī. Pālī. Tev būs jāpiedzerās un tad jābrauc. Nu nē, tā nebūs. Mūsu ne šī organizācija. Lai braucam izpildīt piekto uzdevumu. Nu, jau, nu, pārliecināsimies.